Man kopā Kristians Ķīls, šīs spēles labākais spēlētājs un pilnīgi pamatot. Šodien bija praktiski uzvaras kaldinātājs savā komandā. Jā, patiešām liels prieks. Es šīs emocijas sen gaidīju gan no komandas, gan no sevis, jā, kad, nu, ot mēs varam, jā. Pēc vakardienas spēles Ulbrukā tiešām šodien bijāt praktiski cita komanda. Ko treneris ar kādiem vārdiem pirms spēles centās jūs tā kā uzmundrināt un atdzīvināt pēc vakardienas neveiksmes? Šodien treneris mazāk varbūt runāja, bet precīzāks vārds pateica. precīzāks vārds pateica, jā, un līdz ar to viņš pateica pareizos vārdus. Un. Bet ar nedaudz lielāku arī balss pacelšanu, līdz ar to mēs paši uzdabojām tās emocijas augšā un pēc katra perioda gājām iekšā, jā. Pastāsti vispār, kā jums komanda ir šie te grūtie pārbraucieni, tomēr komanda no Liepājas jums ir šie te izbraucieni uz viesiem vistālākie, un arī šodien zinu, kad palikāt Kocēna sporta namā pēc vakardienas spēles, tomēr praktiski katra nogala izbraukumā ir divas dienas prom no mājām. Jā, protams, ka tas ir grūti noturēties to laiku, jā, vienkārši busā sēžot, bet mēs kaut kā atrodam to pieeju, ko katrs autobusā dara, protams, jā, cits domā par spēli, cits kaut kā nedomā tieši par spēli, jā, un kopā, nu, kopā mēs aizbraucam un bez problēmām, jā, neviens nav noguris, un tas īsti arī mums nav attaisnojums, lai mēs nospēlētu labi vai sūdīgi, jā. Jums no sastāvi izskritis viens no komandas uzbrukuma līderiem, Mihails Kostusevs. Kā tas, tavuprāt, varētu ietekmēt atlikušo regulārā čempionāta daļu un varbūt arī iespējas play-off stadijā? Protams, Mihails ir liels devums kuršiem. Un, jā, kad viņš satraumējās uz laukumu un izskatījās diezgan nopietni, un, protams, arī ir nopietni, sapratām, jā, ka nāksies iztikt, bet nu... Nevaram dēļ tā skatīties, kas ir pagātnē tagad noticis, ka viņš ir mājās. Pašiem jācīnās. Aizvietojam viņu ar citu spēlētāju un vienkārši ir jākapājās. Jā, šodien šķiet, ka tu biji tas atslēgas spēlētājs, kurš aizvietoja visus trūkumus, kurš sastāvā tiešām lieliska spēle. Un ceru, ka turpmākās spēles jums arī nākamās divas nedēļas izbraukumā dos tos punktus tabulā, lai iekļūtu izslēgšanas spēlēs. Jā, noteikti. Ar šīm pašām emocijām treniņos un nākošajās spēlēs. Viss būs labi.